Re, viss ēters ir te! Lai gan negāja pavisam gludi, tomēr otrais Latvijas skolēnu mēģinājums kārtot centralizēto eksāmenu tiešsaistē bijis daudz veiksmīgāks. Pirmo reizi, ja tā var teikt, digitālo eksāmenu nenokārtoja paši tā izstrādātāji. Elektroniskā sistēma nedarbojās un skolēni nemaz netika pie eksāmenu pildīšanas. Nu, atbildīgās ministrijas darbinieki tehniskās kļūmes novērsuši. Kā noritēja digitālais latviešu valodas un literatūras eksāmens, turpin Vita Anstrate. Apskatāmies datornu katram, jā, kur jāsēj. Rīgas 49. vidusskolas skolēni ieņem vietas pie galda datorklasē, kur šodien rakstīs eksāmenu latviešu valodā un literatūrā. Iepriekš pie digitālā eksāmena angļu valodā šie skolēni, tāpat kā citu skolu audzēkņi, nemaz netika. Mēs, man liekas, ka tur kādu stundu mēģinājām, un tad mēs devāmies, tad mums viss palaid prom. Tā kā pagājušajā reizē elektroniskā sistēma tā arī nesāka strādāt, šoreiz Izglītības un zinātnes ministrija noteikusi, ka ceturksni pirms eksāmenu sākumu skolēni var sākt to testēt un jau līdz pat pulksten diviem. Sistēma tā arī nestrādās, tad skolēni eksāmenu drīkst nemaz nekārtot, bet kā mēs varam redzēt šobrīd, tad vairākiem skolēniem ir izdevies tikt pie uzdevumiem. Lūgums neizmantot kreisās joslas izvēļņu joslu. Tur identificēta nepieciešamība pēc tehniskiem uzlabojumiem. Skolotāji dod instrukcijas eksāmenam, norādīdama, ka ir atsevišķas tehniskas kļūmes, tomēr kopumā uzdevumus var sākt pildīt. Iepriekš aptaujātie audzēkļi gan atzina, ka pēc iepriekš gūtās rūgtās pieredzes labprātāk eksāmenu pildītu pa vecam. Mums sanāca tik tiekšā, bet nu tad jau redzēs, es ceru, ka nebūs īstenībā. Man liekas, ar papīri vieglāk, jo tās tomēr ir pārbaudītas vērtības un ar tiem datoriem, un, nu, kā mēs jau redzējām, iepriekš neaizgāju, man liekas, tas nav īpaši droši. Es labāk dodu priekšroku pildspalvai un papīram nekā elektroniskai sistēmai. Jo man šķiet, ka pirmkārt vieglāk rakstās nekā pie datora, un otrkārt labāk domājās, un arī drošāk, ka viss aizies. Skolas vadība stāsta, ļoti cerot, ka eksāmena beigas būs tikpat labas kā sākums. Šādi izskatījās skolas aktu zāle novembrī. Visi portatīvie datori un pat speciāli nopirkti pagarinātāji bija sanesti vienu vietu vairākiem desmitiem skolēnu. Šoreiz eksāmens notika datorklasē un tikai vienai klasē. Viena klase tāpēc, ka iepriekšējiem eksāmenam mēs gatavojām visas klases, mēs gatavojām telpas, slēdzām datorus visiem skolēniem, pilna aktu zāle bija ar portatīviem datoriem. Šobrīd uz šo otro reizi mēs neesam gatavi tādus resursus tērēt. Nebija ticība? Nu, nebija gan. Pieslēgties izdevies nepilniem 5000 skolēnu visā Latvijā no 7000, kas bija pieteikušies pārbaudas darbu kārtot. Bija pieteikušies 7000 skolēnu, bet ir arī izglītības iestādes, kuras tomēr izmēģinājuma eksāmenā šodien nepiedalās. Bija arī individuāli skolēni, kuriem neizdevās pieslēgties sistēmai, bet ar tiem šobrīd strādā lietotāju atbalsta dienests, lai palīdzētu viņiem sistēmā tikt un uzdevumus izpildīt. Atgādināšu, ka ar šo mācību gadu plānots sākt pakāpenisku pāreju uz eksāmeniem elektroniskā vidē. Vita Anstrate, Raimonds Rumba, Latvijas televīzija.